11 LV. Sveiciens visiem sodlaukuma skatītājiem no Rīgas. Skonto stadions. Atbildes spēle pret Dundalku Riga FC. Pirmā spēle noslēdzās ar rezultātu 0-0. Otrajā spēlē augsta cena. 400 tūkstoši eiro iegūs komanda, kas šodien uzvarēs, pateicoties Eirokausa naudai. Kurš uzvarēs, to mēs skatīsimies. Iesim lūkot! Cik maksā krēklis viens? 60 eiro. Ritvars! Esmu dabūjis kārtējo vēstīti. Šoreiz ar 14. numuru. Perfekti! Viņš neprecīzi. Vēl kaut ko es protu. Hei! Jāgroz galvu futbolā, arī faniem. Rakels kaut ko oda. Cerēsim, kas bija ožamais spirts. Rītu dalību, lieliskas atmosfēra, lieliskas dziesmas, visu cieņu īriem, pagaidām latvieši noteikti klusāki. Minūte. Es pat teiktu, ka Rīgai lielāks pārsvars, vairāk momenti, arī bumbas kontrola vairāk, bet uz puslaika beigām sāk spiest. Tīri sāk spiest, diezgan aizraujoša spēle. Jā,
teica, ka kazino nepiestāv pica. Lielākajā un ērtākajā online kazino Latvijā 11 LV tagad vairāk nekā 1000 spēles un ātrākās laimestu izmaksas. Saņem laimēto stundas laikā. Spēlē atbildīgi. 11 LV. Ja salīdzinu fani vienos vārtos ir īrijas faniem. Lieliskas dziesmas, lieliska atmosfēra ir tajā sektorā, tiesa, ka nav pārāk daudz. Uz, protams, rītnieku fona, nu, viens pilns sektors aizpildīts. Rītniekiem višiņ pietrūks kreativitātes, būsim reāli. 0-0, pirmais puslaiks beidzies. Ja šādi turpināsies, varētu arī sagaidīt pendels. Kas to lai zina, zeltais ēdienas Skonto stadionā. Dobardien, kakas? Dobre? Otrais puslaiks ir sācies, Rīga pret Dundalu. Vēl 45 minūtes, iespējams vairāk, ja rezultāts nemainīsies. Pagaidām 0 pret 0. Nedaudz, vēl 5 minūtes palikušas, rezultāts vēl 0 pret 0, un ja šādi turpināsies, būs arī papildlaiks. Līdzīgs scenārijs kā pagājušajā gadā pret Sofijas CSKA. Ļoti svarīga spēle, 400 tūkstoši ir liktas šīs spēles. Obā! Zeltenā kartīte par simulāciju! Skoto stadionā papildlaiks, un... Divreiz pa 15, lai noskaidrot, kurai komandai būs 400 tūkstoši, un kura komanda turpinās cīņu otrajā kārtā Čempionu līgas kvalifikācijā. Minūtes priekšā šobrīd būs Rīgai. Tas to būs jāstāst, kas tagad būs. Un tas ir arī viss. Būs mums saldais ēdiens. 11 metru sods sitienu sērija. Pagājušo gadu piekāpās Sofijas CSKA Rīga FC. Skatīsimies, kas būs šogad. Godīgi sakot, man tiešām no šīs atmosfēras Latvijā futbolā Rīgā tik sen nav redzēt šādu te atmosfēru, nedaudz rokas trīc. Viens ir. Nu vai, Robi? Davai, Robčik! Kumbai pieskārās, bet bumba vārtos Ildo. Aiziet. 3-2 pagaidām. Br-
Rizola neiesita Valmierai, Val Lazarevam. Tagad izpildīs sitienu pret Dundalku. Rodžers. Rizola. Rizolam otrā pendela. Neprecīzā. Pēc kārtas. Nekas vēl nekas nav beidzies. Vēl ir jāiesit viņiem. Un vēl ir kārtas. Davai, Robi! Jā! Iesaistīšos spēlē. Jāiedod bumba. Nebijis moments. Vai mana laime glābs? Davai, Robčik, Davai, Robčik. Davai, Robčik! Jā! Dodiet bumbu man! Yes! Yes! Mier, tikai mier! Davai, Robčik! Turpinam. Viss cieņi ir faniem šādā brīdī. Gal priecāties. Davai! Diemžēl Rīga piedzīvo zaudējumu 11 metru sodistēm sērijā. Kas par emocijām, kas par spēli. 0-0. Pēc divām spēlēm papildlaiks 0-0. Bet 11 metru sodistēm sērija. Veiksme, meistarība, grūti spriest. Bet tas ir futbols, gan sāpīgs, gan arī patīkams emocijas. Šodien priecāsies īri, Dundalka dodās tālāk, Rīgai, diemžēl, zaudējums.
Paldies, ka pieslēdzāties. Tiekamies nākamos soda laukumos un manos 1-1 TV vlogos. Vislabāk!